Turisma brokastis šāda formāta darba sanāksmē nu pat pulcējās Madonas novada turisma pakalpojumu sniedzēju un uzņēmēju, lai jau šobrīd apspriestu sadarbības aktivitātes nākamajam gadam, bet galvenokārt atskatītos uz aizvadīto vasaras sezonu. Šajā vasaras sezonā mēs bijām sagatavojuši speciāli tādu vairāk uz skolēnu klasēm orientētu piedāvājumu, ka tas ir bijis pamanīts un īpaši šī pavasarā un arī dažkārt rudens ekskursijās Madonas novadā ir pieaudzis skolēnu ekskursiju klašu skaits. Lai arī šī vasara jau īpaši lutināja ar sauli, kā uzsver Sanita Nelaš, tas bijis turisma jomā pozitīvs aspekts. Ja tie saimnieki, kas ir pie ūdeņiem, vairāk priecājās par karsto vasaru, tad citi teica tā, ka ir varbūt tajos pašos karstajos mēnešos ir bijis mazāks pieprasījums, jo, nu, kas arī varbūt ceļotājs nedaudz atbaidīja. Starp turisma pakalpojumu sniedzējiem apmācību centrs Pakalnieši, kas pēc Zemkopības ministrijas lēmuma zemi nodot krievu miljardieru rokās, nu gatavojas jurģiem. Nedomājam par beigām, domājam par jaunu sākumu. Priecājamies par to, ka process, kurš ir ilgis, 3 gadus vismaz ar tādiem pārmaiņām soli pa solītim, viņš beidzot ir noslēdzies, mums ir skaidrība par lietām, par to, kā tas viss attīstīsies un kā tas būs, par to pilnīgi noteikti būs informācija un jaunajā sezonā ar aprīļa mēnesī pilnīgi noteikti Vestienas centrā mēs strādāsim. Savukārt Lubāna Mitrā informācijas centrs, kur šovasar piedāvāja saturiski bagātās Lubāna ezera ceļotāja dienas, priecājas par turistu atzīto šīs sezonas novitāti. Informācijas centrām spējams updēļ, līdz ar to tas ir bijis tāds top pieprasījums no cilvēku puses būt pie ūdens, būt dabā un tieši ar to aktīvu atpūtu. Tā kā, man liekas, supdēļ un laivis, man liekas, tas ir noteikti viens no top pieprasījumiem. Jāpiebilst, ka šobrīd pieejams marķēts Niedru labirints, taču jau drīzumā tiek plānot orientēšanās iespēja ezerā. Cilvēki vēlas būt vairāk dabā, jo mums ir tā lieliska iespēja tiešām cilvēkam izrauties no tās ikdienas ritma un būt steigas un būt, jā, aizbraukt uz purva taku, apbraukt apkārt ezeram, vērot putnus un kaut kā sajust to mieru. To apliecina arī netradicionālā lauksaimniecība Bieles, kur turisti īpaši iecienījuši gan enerģetiskās spirāles, gan virkni eksotisko dzīvnieku. Individuālie ceļotāji ar bērniem brauc pie mums apskatīt mūsu dzīvniekus. Tie būtu sauvaļu zirgi, milzu gliemeži, jā, un murkšķi. Mums vairāk murkšķi cilvēkiem patīk, protams, ja bērniem truši vairs neinteresē, murkšķi ir labākais, kā arī tās mūsu dzīves stils. Ja mēs esam pārbraukuši no pilsētas dzīvot laukos, cilvēki brauc pie mums skatīties, kā mēs dzīvojam. Kā uzsver Inese, šī sezona no iepriekšējās Bielēs atšķīrusies kvantitātes un kvalitātes ziņā. Iepriekšējos gadus turisti brauca pie mums kvantumā. Ir ļoti daudz turistu, mums pat nācās atteikt vairākām grupām. Tad šogad mums ir tā saucamie kvalitatīvie turisti bijuši. Tie, kuri zināja, uz kurien viņi brauc, viņi iepriekš bija izpētījuši jau šo mūsu saimniecības piedāvājumu. Un mēs īstenībā esam apmierinātāki ar šiem tiem kvalitatīvākajiem turistiem, jo nu, tā tīra emocionālā atdeve ir lielāka un labāka. Būtiski, ka laužot stereotipus, Inese un Elmārs uz dzīvi laukos pārcēlušies no Rīgas, līdzīgi kā Ruta un Stefans, kurš dzīvi Vācijā nomainījis pret Latvijas laukiem. 3 gadu laikā veiksmīgi iekarojot sieramīļu un turistu atzinību, arī viņa aizvadīto sezonu vērtē kā veiksmīgu. Šogad bija pirmais gads, ka mums tā ka pieteicās no turisma aģentūrām tāda lielie autobusi, tā kā domājam šobrīd man šķiet uz priekšu par kaut kādu lielāku vietu, kur taisīt degustācijas, gan lai vasara bija skaista un saulaina. Pie mums tāda sajūta bija, kad bija tomēr mazāk ciemiņu, līdz ar to, kad man šķiet, ka cilvēki izvēlās vairāk pie ūdeņiem padzīvoties, nekā varbūt sēdēt autobusos un braukt riņķi un kaut ko apskatīt. Bet tie, kas bija, tie ļoti interesēti cilvēki un viņiem patika noteikti un apskatīt kaziņas, nodegustēt sieras. Taču, kā uzsver Stefans, Latvijā vēl ir daudz darāmā lauku turisma attīstībā. Te ir ļoti liels potenciāls lauku turisma attīstībai. Mēs nenovērtējam Latvijas lauku sniegtās iespējas un nepilnvērtīgi tās izmantojam. Caur Latvijas dabas skaistumu un daudzveidību ir milzīgs potenciāls tieši ārzemju turistu piesaistē.
Viņi ļoti priecājās par tām puķu pļavām, par stārķiem, par mežiem, par vienkārši to, ka jā, par meža dzīvniekiem, putniem un nu, tie ir tādi dabas mīļotāji un arī visas tās Latvijas vēl tās senās tradīcijas, kuras piekopju, tas ir nu, rietumniekiem, tas viss ir izudis un tas ir būtu kaut kas tāds priekš viņiem. Tāpat arī latviešu pirts ar visām pirtslotām un zālītēm un tā tālāk. Tas ir atkal tāds, kas vairāk varētu būt, kas piesaist arī rietumnieku pirtsmīļus un tā. Tā kā mums vēl noteikti ir kur augt. Jāpiebilst, ka tikšanās laikā tika analizētas pieprasījuma tendences, ceļotāju mērķgrupas un intereses, atsauksmes un ieteikumi, kā arī vērsts skats uz tuvojošo ziemas sezonu. Esmu sazinājusies ar visiem ziemas aktīvās atpūtas pakalpojumu sniedzējiem, un visi ir apstiprinājuši dalību, kad visi gatavojas ziemai, kad visi gaida ziemu. Nu, tiek veikti, piemēram, sporta bāzēs Meceras sils ar infrastruktūras uzlabojumi. Arī Gaiziņkalns, ja, kuru rudens pusē skāra tāda uguns nelaime, arī ir apņēmības pilns. Un saimnieks teica, ka ir jau ziemai gatavs, kad tās lielās līnijas infrastruktūras ir nodrošinātas. Ja, un tā, ka tas mums ļoti priecē, jo mums ir svarīgi, lai šīs ziemas slēpošanas vietas būtu, lai visas darbotos un lai darbotos kvalitatīvi. Yes. Paši maksājumi paši atbūt.